Gan vasās kam tās asins? Manas. No tās epizodes, kur tev notriez? Nē, citas bišķiņ dabūju pa zodu. Kas pietrūk šodien? Pietrūka tas, kad ceturtajā atkal vienbrīd izgāzām spēli, aizlaidām viņus 10 punktus priekšā, un vēlāk jau bija grūti atspēlēties. Un apspēlēja viņu atkal ar savu ieroci, ar ātriem uzbrukumiem. Tā kā sāpīgs, ļoti sāpīgs zaudējums un arī ļoti sāpīgs turnīra tabulas dēļ. Kā jau bija gaidīts medīt no visām vietām? Nu jā, mēs zinājām, ka viņi tā spēlē, un tie amerikāņi spēlētāji viņiem ir ļoti augsts klases. Tā kā savus metienus viņi izmet, un mēs varējām tikai mēģināt viņus pamaisīt, jo viņi spēlē ļoti brīvi, viņi met ātrijos uzbrukumos, viņi met no situācijām, kur cits komandas varbūt nemet. Viņi izjauc sadarbības, viņi ļoti brīvi spēlē. Un plus, kā jau es teicu, ātri uzbrukumi.